Re, viss ēters ir te! Covid-19 divu nedēļu kumulatīvais saslimstības rādītājs uz 100 000 iedzīvotāju pēdējās dienās turpina samazināties. Vakar tas bija 4363. Vakar Latvijas slimnīcās ārstējās 1057 vīrusu skartie no tiem, kā pamat diagnoze noteikta 459 saslimušajiem. Un tomēr, kādi ir šī brīža galvenie riski vīrusa izplatībā turpmāk? Par to aicāsim infektologam Ugam Dumbim. Labrīt. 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 Vispirms gan mēs gribētu iesākt ar šīsdienas lietu gripas epidēmiju. Ar šodienu SPKC ir paziņojis, ka tā oficiāli Latvijā ir spēkā šis paziņojums. Man šķiet arī jūs pirms kādu laiku bijāt teicis, ka vīruss, kas ilgāku laiku ir tādā nomiedzī pavadījis, jo tomēr Covids to bija pārņēmis, SARS-CoV-2 precīzāk sakot, tad var atgriezties niknāks un nepatīkamāks. Kā ir ar jūsu novērojumiem ar to, ko zinātne saka par gripas bīstamību šajā gadā? Jā, gripa ir parādījusies salīdzinoši vēlu un visās Eiropas, lielākā daļā Eiropas valsts. Pagaidām gan šis epidēmiskais līmenis ir sasniegts tikai Daugavpilī. Un, protams, ilgi šim procesam nevajadzētu notikt, jo gripa ir sezonāla slimība. Un droši vien, kad tāda milzīga epidēmija mēs neredzēsim šai pavasarī, bet katrā gadījumā šī ierobežojuma samazināšanās ir arī iemesls, kāpēc izplatās gripa, jo gripa ir mazāk lipīga kā SARS-CoV-2 vīrus. Bet vakcinēties pret gripu vēl nav par vēlu? Nav par vēlu noteikti riska grupām, kas ir tātad līdzīgas riska grupas, kas ir COVID. Slimniekiem. Bet tas pats vīruss tagad iznāca zināmā mērā tā no migas līdzībās runājot, vai arī tāpēc varbūt tik vēlu. Tas būs tāds niknāks, āķīgāks, vai to pašlaik ir vēl grūti spriest? Grūti pateikt. Diez vai viņš būs niknāks, bet vienkārši divus gadus cilvēki nav slimojuši, un šī imūnā tāda noturība ir pazudusi un varētu slimot vairāk, bet es vēlreiz atkārtošu, ka diez vai mēs redzēsim milzīgu uzliesmojumu gripas šai pavasarī. Bet tas notiek arī Grieķijā, es zinu, tātad Itālijā gripa izplatās, bet gripa parasti tomēr beidzās aprīlī. Mājā. Ar COVID-19 savukārt, epidemioloģiskā situācija, kā ar to savukārt varam šobrīd to raksturot? Jo pazudis jau nekur nav tagad, droši vien citu notikumu kontekstā, par kā runājot, vienkārši mazāk esam par to runājuši, bet cirkulācija jau turpinās vīrusu. Nu jā, it kā negribas par to pat runāt, tās problēmas citas ir nozīmīgākas, bet jā, slimnīcās ir vairāk kā 1000 pacientu, kas ir daudz. Un šis skaits nemaz tā nemazinās. Mainījies ir šis pacienta profils. Vairāk mums nav tādu smokošu pacientu reanimācijas nodaļā daudz. Pārsvarā tie ir nevakcinēti seniori vai seniori, kuri nav saņēmuši balstu vakcināciju. Mēs runājam tiešām par senioriem. Tie ir vecāki par 75 gadiem. Tātad šī problēma ir slimnīcās un izplatās slimība ļoti aktīvi. Izplatās arī vakcinēto vidū, bet vakcinētie, protams, slimo vieglākās formās. Tā kā, iet uz leju, bet joprojām problēma nekur pazudis nav. Bet, un varbūt tās trakākais ir tas, ka daudzās Eiropas valstīs saslimstība pieaug, bet par cik mēs tajos viņos visu laiku atpaliekam no citām valstīm. Es ceru, ka mēs tomēr iesim uz leju un vasarā nekāpsim atpakaļ. Man tāds zināms optimisms ir. Bet tā sezonalitāte iezīmējas? Iepriekšējā gadu to ir pierādījuši. Vai tā ir bijusi vienkārši sakritība vai loģika, ka uz vasaru mēs varam gaidīt? Mums ir tā bijis, ka aprīlī divus gadus krīt saslimstība. Mums jau krīt tagad. Šis nav sezonalitātes kritums, ko mēs redzam. Vienkārši ļoti daudz ir pārsimojuši, daudz ir vakcinējušies. Vai tas neliecina par to, ka vīrusam varētu, ir loģiski tas gals drīzāk pienākt? Nav kā uz ko pārlekt vairs daudz. Gals vīrusam laikam nepienāks, bet mēs esam stiprāki kļuvuši un esam vakcinēti, pārsimojuši, iegūši šo hibrīdu imunitāti. Tas nozīmē, ka būs mazāk cilvēku slimnīcā, bet
Protams, var arī parādīties vīrusu variants, kas ir, piemēram, rudenī, kas izraisa atkal nopietnu slimību un izvairās no vakcīnām. Mēs tā pilnīgi uzvaru svinēt nevaram, bet, protams, kad ir šī tā saucamā imūnās aizsardzības mūris vai siena, ko mēs esam uzbūvējuši. Rūtāk caursitams. Jā. Par variantiem runājot, es vēlos pavaicāt Delta Krons. Dzirdēts arī šāds salikums, kas apvieno it kā tad šo omikrona lipīgumu ar deltas patogēnumu. Vai par to mēs zinām ko vairāk? Un vai Latvijā tas arī kā risks? Latvijā nav konstatēts šis paveids. Francijā ir konstatēts dažās Eiropas valstīs, bet tam neizskatās, ka tas ir konkurēts spējīgs. Un ka tas pārņems un izraisīs nākošo vilni. Tas būtu dīvaini, jo viņam piemīt nu, deltas un omikrona īpašības. Un tā kā šī aizsardzība varētu būt lielākai daļai cilvēku. Vakcīnām pret deltas? Jā, tā kā, nu, diemžēl, mēs gaidām kaut ko citu, kas varētu vairāk atšķirties. Tā kā es nedomāju, ka šis būs nākamais tātad bīstamais variants. Vēl noteikti vēlamies jautāt par drošības normām. Zinām, ka no 1. aprīļa faktiski visas drošības normas tiks atceltas. Vai ir kas tāds, kas tomēr būtu vēl nu, pārskatāmā nākotnē jāsaglabā? Kur ir tie riski? Jā, nu, saslimstība krīt, un es domāju, ka kritīs. Un šodien tā ir vēl 4000 kumulatīvā, un es ceru, ka tā nokritīs kaut kur zem 1000 pie 500, un tad mēs tiešām varam uzskatīt, ka riski ir zemi. Bet saglabāsies šīs riska grupas, seniori, sociālajā aprūpesnāmi, slimnīcas, kur, protams, mums būs ierobežojumi, mums būs maskas. Nu, tātad tur mums par to jādomā, kā aizsargāt, neaizsargāt tos. Bet es domāju, ka lielākai daļai sabiedrības tiešām ir nu, pamatot šī ierobežojuma atcelšana, un mēs ejam uz tādu, es ceru, tādu... Nu, tādu parastu vasaru, es ceru, citi notikumi. Iepriekš jūs tādu pavasaris būs, tagad jūs sakat, būs parasta vasara. Nu jā, jā, nu mēs ejam uz tādu labu vasaru, ja nebūs, protams, citi notikumi, par ko mēs uztraucamies vairāk tagad. Nu, kā jūs pieminējāt, jā, ir diezgan reizēm problēmas kļūst relatīvas, kad sastopamies ar ko citu. Pavisam īsi par vakcināciju, tas varētu būt, mums jānoskaņojas, ka tas būs ciklisks, neizbēgami process ilgāku laiku, ka no ar tādu, to saucamā, būsteru vai balstu vakcīnu vienreiz nekas nebūs atrisināts un sezonāli, pie tā būs jāatgriežas, lai šo mūri, imunitātes mūri, uzbūvētu to tomēr noturētu stipru visu laiku. Nu, es domāju, ka noteikti būs nākamā balstu vakcinācija riska grupām, senioriem, hroniskiem slimniekiem. Kad tā būs grūti pateikt, visticamāk, ka rudenī, bet iespējams ātrāk, ja parādās kaut kādas saslimstības pieaugumi attiecībā uz jauniešiem, bērniem, es nezinu. Tā kā, nu, skatīsimies, tas viss ir atkarīgs no tās izplatības un jauniem variantiem. Parādās arī jauna vakcīna veidi. Tātad būs šīs kombinētās vakcīnas, tā kā, nu, skatīsimies, bet es domāju, ka senioriem būs vēlreiz jāvakcinējās. Nu, ko turam roku bet uz pulsi? Netūlīt, bet kaut kad... Nu, tas, protams, tuvāk rudenīm vai... Jo visticamāk šo slimību mēs nu, turpināsim dzīvot, bet mēģināsim vairāk pasargāt seniorus un riska grupas, un arī ir jauni medikamenti. Tātad mēģināsim tātad, nu, glābt dzīvības citādākā veidā. Raudzīsim. Paldies, ka atnācāt šorīt, un veiksmi darbos arī jums. Paldies. Lielas paldies. Infektologs Ugudums. Jā, Ugudums. Un jāpiebilst, ka arī Eiropas zāļu aģentūra šodien plašāk plāno informēt par tām vakcīnām un zālēm, kuras ir pieejamas pret COVID-19, kas jauns šajā sfērā uzzināsim. Un, protams, katru mēnesi Eiropas zāļu aģentūra apņēmusies šādu informāciju regulāri.